Ir laiks atkal šodien pagodināt Dievu. Ir laiks būt tā kunga namā. Kā vienmēr kādi ir ceļā, bet ar to ceļu ir tā. Ar to ceļu ir tā. Tad, kad Izraels gāja uz apsolīto zemi, vārgākie, nogurušie, ievainotākie, viņi palika aizmugurē. Viņi atpalika no šīs tautas ceļojuma. Un ziniet, kas notika aizmugurē? Tās apkārtējās naidīgās ciltis uzbruka šiem vājajiem. Uzbruka viņiem un daudz no viņiem tika pievārēti, nogalināti. Tāpēc vienmēr ir labi, turēties tajā formā, kādu Dievs tev ir devis. Es šodien neaicinu nevienu pāri ticības mēram. Es šodien neaicinu nevienam skriet, lekt vai darīt to, kur sirds tev kaut kā it kā pretojās. Bet sakot tai veselīgai mācībai, ko es un tu esam saņēmuši. Kādreiz savā laikā, man bija skolotāji, man bija mācītāji, un es kaut ko no viņiem mācījos. Es kaut ko no viņiem skatījos, tāpat tās būdams jauns, es kaut ko nesapratu, kaut kur nepiekritu, kaut kur tā kā sacēlos, biju jauns. Nezināju līdz galam, nesapratu garīgo pasauli, nesapratu, kad es saceļos pats pret sevīm. Un tāpēc tajā mācībā, kurā mēs esam nolikti, mums vienmēr būs skolotāji. Un tad, kad mums vairs nevajadzēs skolotāji, ziniet, ko mums būs jādara? Mums būs jāsāk mācīt. Mums nav tāds brīvais posms, kad nu es tagad baigi gudrs te sēžu un baigi tā skaitu, ja? Reku mācītājs nepareizi stāv, reku viņš nepareizi pateica to vārdu, vai viņš to pantiņu nepareizi nocitēja. Ja? Viņš nav svētīts, viņš šodien nav svaidīts sludināt Dieva vārdu. Ja? Nē, nē, nē. Tad, kad tu esi saņēmis to, un tu saproti, ka tev ir jāiet šajā te vadošajā amatā, tev nevajag pretoties. Jo savādāk tu nonāksi aizmugurē, kur ir tie klibie, kur staigā neapmierinātie, un viņiem uzbrauk. Draudze ir cīnītājs, miļie. Draudze ir cīnītājs, un vienmēr ir bijis. Un vienmēr mums ir Dieva vārds, kas ir zobens. Vienmēr mums ir Dieva vārds, kas ir zobens. Lai mēs ietu un nevis, lai skatītos, lūk, kā viņi nobijušies, lūk, cik viņi nedroši. Bet, kad sacītu, redz, kā viņi ir cauri dzīves situācijai. Redz, kā viņiem izliekās tik grūti finansiāli ģimenē, tāds spiediens, bet viņi izgāja kā uzvarētāji cauri. Viņi izgāja cauri kā uzvarētāji. Un mēs šodien esam tā kunga namā, kur esam nākuši, lai pagodinātu Dievu. Kur esam nākuši, lai pateiktu, ko Dievs mums nozīmē. Un tāpēc mēs šodien nesīsim Dievam no savas sirds. Un aicinu uz vienu tikai to labāko. Nevis to, kas ir palicis pāri. Es, protams, tā gribētu sacīt, mēs kādreiz slavējam Dievu, un es esmu redzējis pat kādus cilvēkus, kas slavē Dievu un žāvājās. Un es domāju, tā, nu, tā baigi muļķīgs tāds tā kā piemērs. Vienmēr, kad es sāku lūgt Dievu, man uzreiz žāvāšanās ir klāt. Vienmēr. Es domāju, es daudz ko darīju. Es pirms tam daudz ko darīju. Un pat prātā nebija. Tu attaisi muti, pirmos vārdus slavē Dievu un žāvēšanās klāt, un tev jāsāk ar sātanu atkāpies. Kaut gan tā žāvēšanās jau nav no sātana. Nu, viņa ir normāla parādība cilvēkam. Ja? Bet viņš tādā veidā mums mazina to, ko mēs darām.
Tādā veidā viņš mazina to, ko mēs gribam darīt. Un tad, kad es iesāku Dievu lūgt ar žāvāšanos, man tas liekas tāds, gandrīz tāds nenozīmīgs pasākums, ja jau tā. Mēs dosim Dievam godu no to labāko, kas mums ir. Kungs, man šitā bija laba nedēļa, Dievs. Tu man šajā nedēļā svētīji, bet es esmu atnācis vietā, kur tu esi pāri visam. Nevis tās lietas, kas bija nedēļā. Nevis tie pirkumi un darījumi, ko es darīju. Nevis tas, cik es labs biju. Bet, Dievs, tu esi pāri tam visam. Un es gribu to šodien pateikt. Es gribu tev šodien pateikt, ko tu man nozīmē. Mēs slavēsim Dievu. Debes Tēvs. Jēzus Kristus vārdā, dargais glābēji. Mēs, kungs, esam nākuši tavā namā, Dievs. Un maza lieta, kungs, būtu tikai tavs nams, kungs. Esam nākuši tavā tuvumā, Kristu, dārgais Dievs. Kungs, es tev pateicos. Es pateicos par šo brīnišķīgo iespēju, Dievs, nākt pie tevis, kungs. Atnāk, kungs, tādi, kādi esam šodien, Jēzu. Atnāk, dārgais Dievs, ar to, kas mums ir šodien, ko tev pienest, ko tev dod, Dievs. Atnāk ar to, dārgais Dievs, to labāko, kungs. Ar tiem skaistākajiem vārdiem, Kristu. Ar labākajām domām, dārgais Dievs, dārgais glābēji. Un es pateicos, kungs, ka tu esi devis mums brīnišķīgu spēku. Šodien aprakt, dārgais Dievs, tavās dārgās asinīs, kungs. Katru pretrunu, katru neizdošanos, Dievs. Katru neuzvaru, kungs, Dievs, visu grēku un netīrību, Dievs, aprakt, kungs, Kristus asinīs, lai mēs šodien, dārgais Dievs, varam pacelt, kungs, savas sirdes, Dievs, pacelt, kungs, savu balsi tavā priekšā, slavā, pilūksmē un pateicībā, jo tu esi cienīgs, jo tu esi cienīgs, jo tu esi cienīgs, mūžīgais Dievs, to labāko, kas man šodien ir Dievs. To skaistāko pateicību, dārgais Dievs. Dārgais Dievs, tos labākos vārdus, kungs, labāko sirds attieksmi, Kristu. Tev, dārgais Jēzu, mans Dievs, jo es šodien, mans Dievs, var būt par piemēru savam brālim, māsai, kungs, kādam, kas ir nomaldījies, kungs, kādam, kas skatās uz manu ceļu un uz manu dzīvi, dārgais glābēji. O, dārgais Dievs, es varu būt par gaismu un svētību. Mužīgais Dievs, es pateicos, ka mums šodien ir iespēja staigāt tavā priekšā. Ka mums šodien ir iespēja izmainīt visu savā dzīvē. Izmainīt lietas, kungs. Iestāties par savām ģimenēm, Dievs. Par saviem tuvajiem, par mīļajiem, dārgais Dievs. Iestāties, dārgais Dievs, gara spēkā, kungs. Salaust visu sātana varu, dārgais Dievs. Salaust visu apsūdzētāju varu, mans Dievs. Salaust to satriekt, mans Dievs. O, Jēzus Kristus vārdā, lai visas pretrunas, kungs Dievs, lai viss ienaic, mans Dievs, lai visas sacelšanās Kristu. O, dārgais Dievs, lai tā tiek pakļauta, kungs, tavam garam, tavam spēkam, Jēzu. O, dārgais Dievs, jo mūsu cīņa, kungs, šodien nav pret miesu un asinīm. Mūsu cīņa šodien nav pret cilvēkiem ar vārdiem un uzvārdiem un stāvokli, bet pret gariem, valdībām, telpā un laikā, mans Dievs. Pret gariem, pret neredzamo pasauli, kungs, kas šodien uzspiežās, kas šodien uzmācās dažādos veidos un ceļos, kungs. Un tur mēs nevaram, dārgais Dievs, pienākt miesā, kāda esam ar skaļākiem vai skaistākiem vārdiem, kungs. Tur mēs pienākam svētā gara spēkā. Tur mēs pienākam, dārgais Dievs, ar tiem ieročiem, kungs, kas ir spēcīgi Dieva priekšā cietokšņu noārdīšanai. Tumsas varas sagraušanai. Dārgais glābē, mēs pasludinām Kristu, tava vārda autoritāti par šo vietu.
Mēs pasludinām Jēzu Kristu, tavu uzvaru, dārgais Dievs, katrs savā dzīvē. Mēs pasludinām tavu uzvaru, Jēzu Kristu, ka mēs ar tevīm šodien esam uzvarētāji. Kad mums šodien pieder uzvara Dievs, ne tāpēc, ka mēs būtu cīnījušies Dievs, bet tāpēc, ka tu to izcīnīji Dievs. Un mēs šodien godinām tevi, dārgais Dievs. Mēs šodien, kungs, piederam tev, jo tu esi glābējs, jo tu esi kungs, jo tev pieder vara, jo tu esi cienīgs, cienīgs, cienīgs Jērs, mans Dievs, kas esi samaksājis manu parādu, Dievs, kas esi samaksājis, kungs, visu, dārgais Dievs, visu, ko es nespēju, to tu esi izdarījis, Dievs. Lai ir svētīts Tavs vārds šodien, ka mēs šodien, Dievs, pienesam Tev slavu, pienesam Tev godu, kungs, un Tevi pagodinam, un Tevi slavējam, un Tevi teicam. O, dārgais glābēji, Tev pateicība Jēzus vārdā, Tev pateicība Jēzus vārdā, Tev pateicība Jēzus vārdā, ka Tu esi kungs pāri visam. Un Tev pieder vara, un Tev pieder slava, un Tev pieder gods, Jēzu. Tu esi cienīgs, Tu esi cienīgs. Sara, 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 S
Tie zemes tēvs viss ir piepildīts, kungs, un mums pieder uzvar, kungs, mums tā pieder, kungs, kopš brīža, kad mēs pateicām tev, jā, kungs, Dievs, tā pieder kopš brīža, kad tu ienāc mūsu sirdīs, kungs, mūsu dzīves, zemes tēvs, un tiešām tu esi, kungs, un ķēniņ, ķēniņš, un tev pieder uzvar, kungs, Dievs, un viss ir piepildīts, un es lūdzos, kungs, lai mēs to apzināmies, lai mēs to saprotam, kungs, Dievs, ko nozīmē tavu vārdu, kungs, kad viss ir piepildīts, ko nozīmē, kungs, Dievs, tas, kad tu miri pie krusta, lai piepildītu savu tēvu prātu, un tiešām, lai viss būtu piepildīts, lai mēs būtu brīvi, lai mēs būtu glābti, kungs, Dievs, lai mums ir dziedināšana, kungs, Dievs, lai mums ir glābšana, kungs, lai mums ir prieks, lai mums ir miers debes tēvs, kungs, tiešām, Tev slaugots un pateicība, varenais kungs, Dievs, Tev slaugots un pateicība, un es pateicos Tev, kungs, kad, lai arī kā es justos, kungs, Dievs, tam nav nozīmes, kungs, vai es esmu priecīgi, vai bēdīgi, vai dusmīgi, kungs, vai kāds bēdas, vai sāps, kungs, Dievs, tam nav nozīmes, kungs, jo Tu esi nemainīgs, jo Tu esi glābējs un pestītājs, kungs, tam nav nozīmes, kungs, Dievs, ko es domāju, ko es jūtos, kungs, Dievs, tiešām, bet, Tikai Tev ir nozīme, kungs, tikai Tev svētais, kungs, Dievs, Tev varenais, kungs, ķēniņ un ķēniņ. Visi, kam slāpēs, kad ir skaits varš, pie avotā nācijā, kur dzīvības sāk.
Tiešām, kungs, Jēzu Kristu, nāc mūsu centrā. Esi mūsu sirds centrā, Jēzu Kristu. Esi draudzes centrā, kungs, Jēzu Kristu. Mēs Tevi godinām, kungs. Mēs Tevi slavējām, Jēzu Kristu. Svētais gars, pieskaries mūsu sirdīm, iepriecini. Iepriecini ar savu klātbūtni, kungs, Jēzu Kristu. Es Tevi lūdzu, Dievs visu varenais. Izlej slāpēs par mūsu sirdīm, lai tiešām mums slāps, kungs, Jēzu Kristu. Lai mums slāps, Jēzu Kristu. Lai mūsu sirdis iedegās Tavai valstībai, Tavam vārdam, Jēzu Kristu. Jo Tu esi svēts. Mēs Tevi godinām, mēs Tevi pielūdzam, Jēzu Kristu. Mēs Tevi slavējam. Ar sirdīm, ar dvēselēm, ar savām dzīvēm mēs Tevi godinām, Dievs visu varenais. Mēs nākam Tavas svētuma priekšā, Tavas svētā altāra priekšā. Mēs locam savas sirdis, mēs atdodam Tev savas dzīves, kungs. Visus savus sapņus mēs liekam pie Tavām kājām, Jēzu. Tu esi cienīgs, kungs, visu varens, visu svēts, visu spēcīgs Dievs. Tu, kas radījis debesis un zemi, Dievs, mēs Tevi godinām, mēs Tevi slavējam. Aleluja, visu varenais, Jēzus vārdā. Yeah.
Paldies, Svētais Kungs. Es visu vēlos Tev atdot, Kungs Dievs. Savu gribu, Kungs, savus vēlmes, Kungs Dievs, savus sapņus, Kungs Dievs, savus iedomus, Kungs Dievs, savu nākotni, Kungs Dievs. Viss Tavās rokās nolikt, Kungs Dievs. Jo Tu to visu pārvērt, Tu to visu atjauno, Kungs Dievs, un to atdod, Kungs, man daudz vērtīgāk nekā tas bija, Kungs Dievs, Tu mani pārveidot un mani atjauno, Kungs Dievs, un Tu esi svēts, Kungs, Tu esi varans, Kungs Dievs, un ķēniņ, ķēniņš. Ties, Kungs Dievs, vēlos Tev visu atdot, Kungs. Visu Jēzu noatdot gribu, vairs neko par savu savu. Mīlas atvēsele, ko man davis, lai viņa īpašo. Slava!
kungs, tā slava, kungs, ka mēs varam piederēt Tev, mēs varam būt Tavi mīļie bērni, kungs Jēzu. Paldies, ka Tu rūpējies par mums katru. Tu mūs pieņem tāds, kāds mēs esam Tu šķīstī un mazgā savās asinīs, savās mīļajās rokās. Tu mūs veido par saviem bērniem, stipriem karējiem, Tavai valstībai, kungs Jēzu. Es pateicos, ka Tu mūs māci dzīvot, kā Tu pats esi dzīvojis, kungs Jēzus, svētu un šķīstu dzīvi. Paldies, ka Tu sakārto mūsu domas, kungs. Paldies, ka Tu dod māsas un brāļus Jēzu Kristu. Paldies, kungs, ka Tu veido mūs, māci mūs mīlēt, pieņemt viens otru, kādi esam. Mīļais, kungs, Tava mīlestība ir liela mūsos, Jēzu. Paldies par Tavām rūpēm, ka Tu mūs par mums gādā. Paldies par tām dvēselēm, kas vēl Tevi nepazīst. Paldies, ka Tu par viņām jau rūpējies, kungs, Jēzu. Paldies Tev, kungs. Svētī, svētī šo dievkalpojumu. Svaidi ar savu eļu, kungs, mācītāju. Un ikvienu, kas runās, kas teiks Tev uz slāvu, kungs, jo lieli Tavi darbi mūsu draudzē, kungs. Brīnišķīgs Tu esi mūsu kungs un gans un vadītājs. Svētītams svētī mūsu. Un Tev slāva, slāva Tev, kungs, Jēzu, slāva Tev, Dievs un svētais, kas Tev, Tev slāva. Amen. Es gribu sākot tik Jēzu Kristu. Es gribu sekot tik Jēzu Kristu un citu rīt. Es nevēlos kaut neiet daudzi. Es gribu sekot kaut neiet daudzi. Es gribu sekot kaut Mēs godinām Tevi, Tēvs.
tiešām mēs nevēlamies iet nekur citu. Mēs gribam sekot Tev, debes Tēvs. Mēs sekot Tavās pēdās, Kungs, ka Tu esi, debes Tēvs, uzvarējis visas lietas, un arī mums ir iet šo ceļu un uzvarēt savas vājības, savas slimības un Tavā spēkā, Kungs. Jo Tu jau esi devis mums šo spēku, Svētā Gara spēku, iet par šo dzīvi un debes Tēvs, iet par šo pilsētu, iet par šo valsti, par šo zemi, debes Tēvs, Tavā uzvarā, Kungs. Ejo, debes Tēvs, liecinot, debes Tēvs, Tavu vārdu, debes Tēvs, savai neticībai ceļot to, debes Tēvs, par lielu ticību, debes Tēvs, ka mēs Tavā vārdā esam saņēmuši šo brīnišķīgo dziedināšanu, debes Tēvs, ka šo dziedināšanu ir pār mūsu miesām locekļiem, debes Tēvs, mūsu prātu, sirdīm, dzīvi, ģimenēm, debes Tēvs, ka Tavs spēks pieskarās mūsu ģimenēm, debes Tēvs, Kungs, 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 tas sauc šie pasauli. Šī pasauli, bet mēs Tev, Kungs, saucam par Tēvu, jo Tu esi devis šo uzrunu mums ikvienam sūsu sirdīs, debes Tēvs, šo pārliecību, ticību Tavam vārdu spēkam, Tavu spēkam, Kungs, un ka Tu, Dievu, dod mums svētā gara spēku ikvienam, debes Tēvs, kas grib un tic, debes Tēvs, kas grib un tik seko Tavās pēdās, alleluja, Kungs. Un šodien, Kungs, Tu pieskaries ikvienai sirdī šajā namā, debes Tēvs, šajā pilsētā Tu pieskaries ar savu dziedinošo roku, Kungs. Kungs, Tu pieskaries Tēvs dzīvēm mūsu domām, debes Tēvs, šīm domām, kas sasaistīs šo mūsu ticību, debes Tēvs, mazā mezglā, debes Tēvs, Tu atraisi šo ticību pilnībā šodien, tūlīt tagad, svētais gars. Darbojies uz mūsu sirdīm, dod šo spēku, noņem šo mazvērtību, paceļot šī, debes Tēvs, mūs šajā ticībā lielus, Kungs. Alleluja, Kungs, Tu parādies ikvienu dzīvē, parādies ikvienam šodien, Kungs, kā mīlošs spēks, kas dziedina, debes Tēvs, kas pārceļ mūsu, debes Tēvs, mūžu nogalē, debes Tēvs, jaunā garā, debes Tēvs, jaunā miesā, debes Tēvs, jaunā spēkā, Kungs, kas paceļ jaunībā, debes Tēvs, paceļ, debes Tēvs, ar šo milzīgo ticību iet par šo ceļu, debes Tēvs, paceļ, Kungs, šodien, debes Tēvs, Tu paceļ mūsu šodien uzvarai, uzvarai pār savām dzīvēm, pār savām domām, debes Tēvs. Dod šo uzvaru, debes Tēvs, atraisi mūsu ceļus, Kungs. Mēs lūdzamies, debes Tēvs, pēc Tava spēka, Kungs, kur Tu esi jau devis. Dod mums spēku, satver šo spēku neizmērojamo, Kungs. Dod, debes Tēvs, Tu esi visu devis, Tu nesi esi upuri, Tu parādīji ceļu, debes Tēvs. Tu devi savu dēlu, debes Tēvs. Slavējam, Kungs. Tu esi devis visu, lai mēs mantotu mūžīgo dzīvību. Ne kaut kad nākotnē, bet tagad to līt, Kungs. Pateicamies Tev. Jēzu, pa Tavu upuri. Tavu upuri. Tavu uzvaru. Šo ceļu šajai uzvarai, debes Tēvs. Kad Tu devi un rādīji pilnīgu šo ceļu, Kungs. Ļauj mums satvert. Un noņem mums prāta važas, lai ceļā šī ticība ikvienā, lai nāk šī brīvība ikvienā šajā brīdī, Kungs. Nekavējoties, lai nāk šī brīvība dziedināšana, Kungs. Mēs Tev pateicamies, Kungs, ka Tu jau visu esi devis šai dziedināšanai, šai brīvībai, Kungs, šai mīlestībai, Kungs. Tu esi varens, un mēs par to pateicamies. Mēs pateicamies un gavilējam Tev. Mēs paceļam slavu uz Tavu troni, Kungs. Mēs nesam šo slavu pie Tavām kājām. Slava Tev, Kungs. Slava Tev, Kungs. Slava Tev, Kungs, par Tavu uzvaru mūsu dzīvē. Aleluja, Kungs. Aleluja, Kungs. Tu uzrunāši šaubīgā sirdi šajā brīdī,
kas nāk, debes Tēvs, kas domā uz savām sajūtām, debes Tēvs, bet to, debes Tēvs, šajā brīdī šo ticību, debes Tēvs, ticību, nu izņemt no savu prāta mazvērtību, debes Tēvs, neuzvaru, debes Tēvs. O, Svētais Gars, nāc šajā brīdī. Pacel šo godu, debes Tēvs, pacel šo slavu mūsu sirdīs, debes Tēvs. Tu esi ķēniņš. Tu esi ķēniņš pār šo zemi. Tu esi uzvarējis. Tu esi visu uzvarējis. Alleluja, kungs. Alleluja, kungs. Slava tev pateicība. Jēzus Kristus vārdā. Amen. Lai slavēts ir tā kunga vārds. Viņš joprojām ir labs. Viņš joprojām ir labs. Un joprojām viņam pieder pēdējais vārds. Joprojām. Un neskatoties to, kas notiek apkārt. Es zinu, kad kādās formās vai veidos mēs mākam neskatīties uz to, kas notiek apkārt. Un ziniet, tā ir tāda forma. Tad, kad apkārt tūkstošiem nav nekā, un man viss kārtībā, tad es saku, es māku neskatīties apkārt. Bet tad, kad mums ir jāskatās uz Dievu, kad apkārt viss grūst un brūk, tad mēs tā sākam līdzi šūpoties, līdzi grimt šim te Pēterim uz tiem viļņiem. Ja? Pēterim uz šiem viļņiem, apkārt taču viļņi. Mūsu skatiens šodien uz Jēzu Kristu. Ko viņš saka par manu dzīvi? Ko Jēzus Kristus šodien sacītu man kā personai? Man kā personai. Kur tu atrodies? Ko viņš sacītu? Un ko es viņam varētu atbildēt? Kungs, es degu pirmajā mīlestībā. Kungs, mana sirds ir pilna ticības. Kungs, tu man esi pirmajā vietā. Droši vien, kad bieži uz šiem jautājumiem ārēji es arī sacītu, ka tas tā ir. Bet sevi neviens nevar apmānīt. Sevi neviens nevar apmānīt. Un tāpēc ir šis vienmēr jautājums, kur tu esi šodien. Tie, kas ir šeit, jūs neesat šeit, lai es jums kaut ko pārmestu. Jūs esat šeit, lai es varētu svētīt un lai jūs mani varētu svētīt. Lai es varētu paskatīties uz jums un pēc jūsu vaigas secināt, kad jūs skatiens joprojām ir uz to kungu pacelts. Var to pateikt, ja nevar. Var to pateikt. Un kā vēl var? Un kā vēl var? Mēs tāpēc nākam kopā. Ne tāpēc, ka mēs esam dzīves nomākti vai nomesti pie zemes. Viens vārds. Tas kungs ir sacējis. Tas kungs ir rādījis piemēru. Tas kungs ir runājis manā dzīvē. Un es šodien iedaru tam kungam. Mums šodien ir laiks liecībai. Laiks liecībām. Ko esam, ne tikai ko viņš ir devis, tas tā šauri būtu, ko esam mācījušies, kādu pieredzi guvuši, ko esam saņēmuši daudz augstākā līmenī nekā naudu. Daudz augstākā līmenī nekā naudu. Ko esam saņēmuši.
kā viņš mūs ir atspierdzinājis un dāvinājis kādu atziņu. Galu galā, kā viņš mūs ir vadījis. Amen? Amen. Laiks liecībām. Svētī savu vārdu, kungs, Dievs. Svētī mūsu domas, mūsu sirdis, Dievs, pie tavu vārdu, kungs. Ka tā ir dzīvības maize, Dievs, kungs. Ka mēs ar to varam dzīvot, to pārdomāt, Kristu. Un to uzņemt savās sirdīs, Jēzus vārdā. Amen. Slavu Dievam! Kad tas kungs ir labs un kad viņa žēlastība, ir mūžīgi tā pati, ka viņa žēlastība ir mūžīgi tā pati. Es šodien domājot par lietām, par dzīvi, par cilvēkiem, mēs pēdējā laikā, esam daudz runājuši par to, cik Kristus ir labs, par mūsu uzvaru, par mūsu spēku, par Kristus nopelnu mūsu dzīvē. Un tā ir patiesība. Tā ir patiesība. Bez Kristus es šeit nebūtu. Un bez Kristus jūs nebūtu šajā telpā. Mēs būtu savā dzīvē, līdzīgi kā šī pasaule, lielā steigā, no pasākumu uz pasākumu. Un ziniet, nav jau tā, ka šī pasaule nav aizņemta. Viņa ir aizņemta. Aizņemta kalpojot ģimenēm, kur bieži ģimenēs altāra vietā ir bērns un tam kalpo. Viņi steidzās piepildīt savas vajadzības, Un tā atšķirība ir tā, kad mēs esam īpaša tauta. Mums vajag būt īpašai tautai. Mēs esam īpaši ļaudis, ko Dievs ir atpircis, ko viņš ir veidojis un audzinājis un gatavo vienai lielai, paņemšanai. Vienai lielai paņemšanai pretīm. Un apustulis Pāvils saka tā, es zinu, ka mēs šajā dzīvē baudām labumu. Mēs baudām labumu. Un ziniet, es varu pateikt, kāds man ir labums. Es katreiz ieeju veikalā, un ziniet, tā neviļus, nevienmēr, bet lielu daļu no tām, jūs esat ievērojuši sevišķi Maksimā pie kases, tur augšā virs kases ir tāds plaukts. Virs kases tieši, acu augstumā. Cigaretes, Jolantiņa, to arī paskaties. Man nav nauda, tur jātēra. Vai es esmu svētīts ar to? Nerunāsim par veselību. Tās krāsainās daudzās pudeles. Man viņas nav jāpēr. Ne tāpēc, kad man baili, ka kāds brālis neierauga, ziniet, ka mācītājs pērk, un viņš to dārgo var paņemt. Ziniet, ir savādāk. Man nevajag. Es esmu svētīts. Tas būtu tādas lietas, ko mēs domājam, vai dieniņās, ak, šis grēkā kritušais, zudušais cilvēks, viņš pat paņēma pīpi rokā, ja? Kā brālis kādreiz stāstīja to stāstu, kas attiekās divi kristieši. Ja? Un, kad tas ieraudzīja, ka vienam brālim pīpes zobos, viņam aiz brīnumiem malas pudeli no rokām izkrīt. Ja? Tas nav tas stāsts, mēs esam atbrīvoti, viņa. Jūs esat iegājuši veikalā ar to brīvību, kad veikals ir piekrāmēts pilns ar krāmiem, un jūs saprotiet, ka jums tur nekā nevajag. Esat iegājuši? Esat? Āmen. Mēs esam atbrīvoti. Un apostolis Pāvils saka, kāpēc es skaitīju šos labumus?
Apostols Pāvils saka, visnožēlojamākais cilvēks. Varat iedomāties? Nu, tādu visnožēlojamāko cilvēku. Esat kaut kad satikuši? Nēsat? Šinī dzīvē vien cer uz Dievu. Kas šinī dzīvē vien cer uz Dievu. Un šinī dzīvē, Dievs manā dzīvē ir liels labums. Es varētu skaitīt un skaitīt un skaitīt, kāda svētība, kāda atziņa, kāda veselība, es teiktu. Man tik laba nav bijusi sen. Un es jūtos, ne, ka nesarunāju niekus, bet es labi jūtos. Labi, tur kaut kas ieklemējās pa brīžam. Nu, notiekās tādas lietas, bet es labi jūtos. Tas kungs ir padoms. Un apostols Pāvils runā par kaut ko vairāk. Mūsu dzīve nav tajā, ka mēs alelujā jūtamies. Kad mums ir veselība un ka mums ir atziņa. Mūsu dzīve katru dienu. Ir doma, kad es nedzīvoju šai dzīvei. Kad es dzīvoju tai dzīvei, uz ko Dievs mani ir aicinājis. Un Dievvārds cauri runā par to dzīvi, ko mēs ar šīm acīm neredzam. Par to dzīvi, kas ir daudz reālāka. Patiesībā par tiem spēkiem, kas ir radījis šo dzīvi. Es tā pirmo reizi šos vārdus izsaku šodien. Kas ir radījis šo dzīvi par satikšanos augšā. Un katrai mūsu domai, katrai mūsu lietai, kas mūs pavada, vajadzētu būt vērstai uz to, vai šī lieta mani tuvina mūžīgajam Dievam. Lūk, kāpēc mēs no daudz kā esam atbrīvoti. Lūk, kāpēc mēs ejam viegli pāri dzīves viļņiem, pārbaudījumiem, grūtībām un bēdām. Dievs svētā gara spēkā, Dievs svētā gara spēkā mūs vada caur šo dzīvi. Un Dievs rāda mums lietas īstajās krāsās. Dievs rāda mums notikumus īstajās krāsās. Un mēs esam spējīgi spriest par visām lietām. Par visām lietām. Mēs esam spējīgi spriest par lietām, kurās pasauli teiktu, viņi nav kompetenti. Viņi nav kompetenti. Dievs dod mums tādu gudrību, kad mēs saprotam un kad mums ir atziņa. Un mēs varētu sacīt, ka mums ir liels ieguvums šī pasaulē. Un ziniet, cik liels? Vēl vienu tādu iezīmi. Mēs, kas lielākā daļa, es nesaku visi, bet kas bijām atmesti no sabiedrības kā derīgi sabiedrībai, pēc tam, kad Kristus ir mūs paņēmis savās rokās, mīcījis, pārveidojis, šī sabiedrība nāc atpakaļ. Tu tagad esi derīgs. Tu tagad mums noderētu. Viņi novērtē. Viņi saka. Visu to ieguvumu mēs virzam uz vienu domu. Kungs, mēs tiecamies pēc tā, kas ir augšā. Es šajā sakarā domājot, šodien biju domājis ar jums dalīties par kādu pirmsākumu. Vai 2000 gadu ir liels laiks? 100 gadi mūžam ir liels laiks. Kad nodzīvo 100 gadus, tad mēs sakam, garš mūž, cilvēks svētīts. 2000 gadu ir liels laiks. Zīgs saka, ātri paskrien. 2000 gadi ir paskrējuši patiesībā. Es 80. Gadu domāju tā. Nē, 80. Nē, jāsaka pilni 1980. Gadu. Es domāju tā, ka 2000. Vispār kādreiz pienāks.
ir pienācis, ir nav. Garām. Garām. Skatos spogulī. Tā iekšiene tāda pati puiciska, bet pretī ir augās sirms vīrs. Lūkā ir aizskrējis laiks. Un, bet es šodien gribu runāt par kādām lietām, kas ir vēl vecākas. Par kādiem patiesi pirmsākumiem. Un es, to, ko es gribu parādīt vai pateikt, man tiešām tie nav fakti un tā nav vēsture. Man patiešām vajag Dieva gudrību, to, ko es ieraudzīju, lai es to varētu mēģināt jums parādīt. Un tā mēs kopā mēģināsim atvērt Dieva vārdu, pirmo Mozes grāmatu. Pirmo Mozes grāmatu. 4. Nodaļu un 1. 2. Pantiņu. Tas ir pēc zaudētās godības, pēc notikumu, kad cilvēks ir kritis, kad cilvēks ir zaudējis šo īpašo attieksmi ar Dievu, šo īpašās attiecības ar Dievu. Un Ādams ir izdzīts reālajā dzīvē, reālajā dzīvē. Tur patiesībā, kur mēs šodien pelnam, iepērkamies, kontaktējamies, Ādams ir izdzīts šajā dzīvē. Un lūk, sākās viņa darba diena un viņa sadzīve. Un šeit otrajā, pirmajā un otrajā pantiņā rakstīts, un Ādams atzina Ievu, savu sievu, un viņa kļuva grūta un dzemdēja Kainu. Viņa teica, ar kunga palīgu dabūju dēlu, un vēl viņa dzemdēja viņa brāli Ābelu. Ābels bija avjugans, bet Kains apstrādāja zemi. Vai jūs zinājāt to, kad, un vēl joprojām, kad Izrēlā vārdam ir nozīme? Ne tikai tam, ko mēs solam, bet cilvēka vārdam. Un tad, kad ielika cilvēka vārdu, kaut kā tā iznāk otrādi. Vajadzētu cilvēkam nodzīvot 30 gadus, paskatīties, kāds viņš ir, un tad ielikt vārdu un modrā acis. Jā, pieņemsim, jā, baigi labi redz, jā. Bet Izrēlā bija otrādi, ielika vārdu, un es ticu kaut kādā veidā tādā, tā kā gara vadība. Tas cilvēks tāds arī bija patiesībā. Tāda interesanta doma, cilvēkam ielika vārdu, un šis vārds šo cilvēku arī vadīja, un viņš tāds arī bija. Un Kaina vārdu tulko kā iegūt īpašumu, iegūt vairāk. Iegūt īpašumu, iegūt vairāk. Un tā tad pirmais tas, kas notikās, kad Ādams ar Ievu sāka dzīvot, pirmdzimtais viņiem bija Kains, kurš ieraudzīja apkārt pasauli, pazīstams stāsts, kurš ieraudzīja apkārt lietas un domāja, kā viņas pavairo. Domāju, kā uz viņām uzvārīties. Domāju, kā viņas dabūt sev. Saprotiet, iegūt vairāk tulkojās viņa vārds. Tur pretīm Ābela vārds, tulkojās kā gais, kā elpa. Mēs varētu sacīt to kā gars, jo Bībele bieži runā par to, ka no Dieva izgāja gars. Un kāds autors saka tā, kad mēs runājam, iziet vārds, un Dieva dvaša, Dieva elpa bija gars, ar vārdu iziet gars. Un lūk, šeit Ābels ir šis garīgais cilvēks, kurš dzīvo līdzās ar Kainu. Divi cilvēki. Apostols Pāvils ļoti daudz runā par miesīgu un garīgu cilvēku. Bieži mēs saliekam šīs lietas, kad, nu,
tas cilvēks, kas draudzē, ir kašķīgs, cildīgs un naidīgs, nu viņš tikai drusku sliktāks par lūk šo te garīgo. Ziniet, Dievvārds runā smagi īstenībā. Dievvārds runā, kad viņš ir Kaina dzimums. Dievvārds runā, ka tās lietas, kas mums ir, tās iet vairumā. Ja mūsos ir naids, ja mūsos ir apsūdzība, tā augs augumā. Ja mūsos ir skaudība, tad viņa pieaugs. Ja mūsos ir ticība, ticībai ir rakstura pazīme augt. Sinepes graudiņš, mazākais, mazākā sēkla no visām sēklām ir zemes, bet ka viņi iesēja zemē, no viņa izaug koks. Un viņa zaros putni vēj līgzdas. Es runāju šodien par cilvēka grupām. Ādams ir visu dzīvo sākums. Visu dzīvo sākums. Ādams tulkojās kā cilvēks. Un tas, kas no viņiem veidojās dzīmā, tas šodien pārstāv veselu cilvēku, cilvēces grupas. Jūs ziniet, ka no Kaina pēc tām dzīma tēvs tām lietām, tēvs tām lietām, tēvs tām lietām, tēvs tām lietām. Vesela paudze dzīma. Un šeit tālāk veidojās šī te vārda sekas, vārds kāds bija ielikts, veidojās šīs te sekas. Man bieži tā iznāk domāt par šo vietu, par šo vārdu. Kādā stāvoklī mēs esam? Kāpēc es tā runāju un jautāju? Tāpēc, kad es sevi atceros dažādos stāvokļos. Tāpēc, ka es sevi atceros dažādos stāvokļos. Es esmu bijis stāvoklī, kad es esmu sacēlies. Es esmu bijis stāvoklī, kad es esmu bijis dusmīgs. Es esmu bijis stāvoklī, kad es esmu bijis vienaldzīgs. Un šeit vienmēr ir jautājums, kādā stāvoklī mēs atrodamies šodien un ko šis stāvoklis mums dod. Un lūk, paskatīsimies nedaudz tālāk. Trešajā un piektajā pantā. Pēc daudzām dienām Kains no zemes augļiem nesa upuru dāvanu kungam. Un Ābels arī. Un Ābels arī viņš nesa no savu āvju pirmdzimtajiem. Un to traknumu. Un kungs uzlūkoja Ābelu un viņa upuru dāvanu. Bet Kainu un viņa upuru dāvanu viņš neuzlūkoja. Mēs šodien runājam par upurēšanu. Mēs šodien varam runāt par ziedošanu. Mēs šodien varam runāt par kādu noteiktu sirds stāvokli, kurā es šodien atrodos. Vienmēr jautājums ir, kāpēc es nesu, kāpēc es dodu, kā es nesu, kā es dodu, vai es nesu un vai es dodu. Ja? Un lūk šeit rakstīts ir, kad tajā laikā Ādamam no Dieva bija iedots veids un kārtība, kādā veidā kalpot, pielūgt vai pienest Dievam upuri. Ādamam tas jau bija iedots. Un lūk, kad pienāca šis laiks pēc daudz laiku mēs lasījām. Tas ir jaunais tulkojums. Es atvainojos, kad es paņēmu jauno tulkojumu.
Ko nozīmē šis pēc daudz laika? Tas patiesībā nozīmē vienu gadu. Pēc vienu gadu. Un lūk, gada noslēgums ir šis pēc daudz laika pienesa upuri. Zināmā laikā un šeit Kains un par Kainu ir rakstīts trūkst raksti par to, ko viņš nesa. Trūkst liecība par to, ko viņš nesa. Šis trūkums un tā situācija, kādā Kains atradās, joprojām jautājums. Un mēģināsim par to domāt. Joprojām jautājums. Kur tu esi? Kur es esmu? Man ir jāuzdod šo jautājumu. Kur es esmu? Un nepārprotami, mums ir divas pozīcijas, kurās mēs gribam būt. Ko cilvēki par mums domā? Un tā nav veltīga pozīcija. Jēzus sacīja, staigāja zemes virsū, un viņš sacīja mācekļiem, a, ko cilvēki saka, kas es esmu? Un viņš uzklausījās, nav velti tas, ko cilvēki par mums domā un saka. Cilvēki kaut ko redz, cilvēki par mums spriež, tāpat tās, kā mēs spriežam par kādiem cilvēkiem. Protams, ja tā nav neveselīga tāda ziņa vai virziens, vai aprunāšana, vai apsūdzība, ja? Man ir viedoklis, brāļi un māsas, par jums. Man viņš ir. Vai vienmēr es ar to gribu jums tā padalīties, es par tevim tā domāju, tas būtu muļķīgi. Dievvārds man sacītu, ka es esmu muļķis. Bet ir lietas, par kurām es varu lūgt Dievu, tāpēc, ka es zinu kādus cilvēkus, zinu kādas vajadzības. Amen? Amen. Un šeit Kains atradās tajā stāvoklī, kad viņš pret Dievu visdrīzāk, es nevaru teikt tieši, visdrīzāk atnesa to, kas pašam īsti nevajadzēja. Atnesa to, ko īsti nevarēja pārdot. Bībele daudz par to runā, lai tad, kad tu nes Dievam upuri sevišķi, ja gāja runa par lillopiem, tad nevarēja upurēt vērs ar vienu aci, ar vienu kāju, klību vai tīzlu vai kaut kādu tur izsistu vai saskrāpētu vai sabadītu. Ja? Bija jānes brangāko, labāko. Un tātad Kains atnesa, pat varbūt tās neizvēloties, pieņemsim vēl labāku variantu, neatnesa sliktāko. Bet to, kas gadījās, atlaižam viņam pa 50% viņa grēku, to, kas gadījās, nedomājot, ka viņš iet pie tā kunga. Un ziniet, kāpēc mēs nedomājam, ka mēs ejam pie kunga? Kainam bija stāvoklis, kā tulkojas viņa vārds, iegūt vairāk. Kurš miesīgs cilvēks domā pasaulē tā, kad es došu Dievam, tad man būs vairāk. Jūs pazīstat kādu? Es nepazīstu. Skatās, ak, jūs stulbeņi, jūs uz to baznīcu nesat. Jūs taču galīgi dulli esat. Miesīgs, Kains. Un viņš tādā veidā, nu jānes. Varbūt viņam bija kauns, varbūt tās no Ābela, varbūt tās no tiem pirmajiem kādiem cilvēkiem, nu, ka jānes, nesīšu. Ko darīja šis garīgais? Ābels, kur vārds tulkojās kā gaiss, kā elpa. Ko viņš darīja? Šeit par viņu rakstīts. Un Ābels arī, viņš nesa no saviem avju pirmdzimtajiem, un to treknuma. Un kungs uzlūkoja Ābelu un viņu upuru dāvanu. Bet Kainu un viņu upuru dāvanu neuzlūkoja. Kas šeit ir par notikumu? Ābels paņēma pirms paņemšanas. Kas ir? Kas ir pirms paņemšanas? Pirms es iebāžu roku kabatā vai makā,
vai mājās domājot par to, kad es būšu tā kunga namā un droši vien, kad būs jāupurē vai jāziedo, kas ir pirms tam? Pārdomas. Pārdomas. Kā es nesēšu? Būs baigi stulbi, ja visi ies un es neiešu. Varbūt tādas pārdomas. Vai Dievam patiktu tāds upuris? Nepatiktu. Pat tiešām nepatiktu. Pat tiešām nepatiktu. Ābels pārdomāja. Un Ābels redzēja kaut ko. Viņš neieraudzīja zemi kā vietu, darba vietu kā vietu, augu kā vietu, kur es pļūšu bagātu. Un tad es nopirkšu lielu šķūni un to piekrāmēšu ar mantām. Pēc tam vēl trīs lielākus un atkal pilnus dabūšu. Viņš neredzēja tā. Viņš ieraudzīja Dievu, ka tas ir Dievs, no kā viņam nāk šis labums. Viņš ieraudzīja Dievu. Lūk šie divi vārdi. Garīgs cilvēks un miesīgs cilvēks. Un viens redzēja Dievā svētības avotu. Un viņš varēja paņemt to labāko un traknāko no tā, kas viņam piederēja. Es runāju šodien par divām sēklām virs zemes. Es kādā gadījumā, kādā draudzē sludinu Dievvārdu, man paaicināja sludināt par desmito tiesu. Nu, vienmēr jau svešā draudzē vieglāk sludināt. Tev tur metā gurķi, izvairies, tiec pa durvīm ārā un prom. Un sludinu Dievvārdu. Un viens no zāles man kliedz virsū. Es domāju, labi, tu tur bļausties. Sludinu tālāk. Sludinu Dievvārdu. Tā ir attieksme, miļi. Tu aizskāri manas svētās domas šajā jautājumā. Tās nevar mainīt. Ja neesi kaut ko zaudēšu, tie ir divi cilvēki. Tie ir divi cilvēki, par ko es šodien vēlos ar jums dalīties. Un lūk. Domājot par to pieņemšanu, kad Kaina upuri pieņēma, atkal nav rakstīts, bet ir liecība no vecajiem rakstiem, no jūdu rakstiem, no tāliem praviešiem. Ir liecība, kad notikās tajā brīdī, kā Elijam, kad krita šis uguns par to upuri. Kad tas uguns aprīja to upuri, pieņēma un Kains tikai noskatījās. Un Kains tikai noskatījās, kā Ābela upuri pieņēma. Un šeit rodās jautājums, kas tad notikās? Kas notikās dzīvē? Kā viņš izpaudās? Mēs atceramies, kad Bāla pravieši, Elija dienās. Viņa staigāja no rīta līdz vakaram, skaitīja savu to, droši vien ne Krišna, kaut kāds bāls glāba, parādies, mēs šito 400 pravieši, Izabela ķēniņiene, tauta visa atbalsta ar saucieniem praviešus. Un tad, kad nepalīdz līdz pusdienu laikam, tad viņi sāk sev durt ar nāzi. Un tad viņi sāk asiņot. Un skats bija graujošs patiesībā. Elija uzlika 12 cilšu akmeņus. Izrak riņķī grāvi. Salika virsū malku. Sadalīja vērsi pēc rakstiem, tā kā rakstīts viņš darīja, un aplēja ar ūdeni vienu reizi visu altāri, visu malku, aplēja otrreiz ar ūdeni un aplēja trešoreiz ar ūdeni. Un tad piesauca to kungu.
Un tā kunga uguns aprija. Upuri, malku, aprija, pieņēma. Un tauta krita uz vaiga. Es dažkārt domāju par kalpošanu, par draudzi. Es dažkārt domāju. Un mēs gribam, kungs, lai tava uguns deg. Alelujā, gribam. Un tad pēkšņi rodās tādas domas. Bet ko es patiesībā gribu? Kur es patiesībā atrodos? Es gribu būt kalna galā. Es gribu būt redzams. Es gribu būt šī uguns virzītājs vai vadītājs. Kur es atrodos? Kāda ir patiesā tā man iekšējā būtība? Lūk, ko Ābels darīja. Viņš meklē to, kas nevis man patīk. Nevis kā es izskatīšos tajā štellē. Bet kā tas kungs izskatīsies? Jo es saņemu no viņa. Es nevēl sākumā sacīju un skaitīju to lielo labumu, ko mēs jau zinām, ko mēs esam guvuši šeit dzīvē. Nevēl es skaitīju. Un tas ir liels labums. Tas ir liels labums. Ka mēs nedomājot, varam dzīvot priekš savu tuvāko. Ka mēs nedomājot, varam nolikt savas lietas. Un iedarīt to, tāpēc, ka tam kungam tas ir vajadzīgs. Jo mēs saņemam svētību un dzīvojam no tā kunga. Un šeit paskatīsimies pantiņā. Un Kains ļoti noskaitās, 4. 5. Pantiņš, un novērs savu vaigu. Nedaudz parunāsim par Kainu. Jums ir bijuši dažādas domas, ka jūs redzat, ka kāds brālis tiek svētīts. Un pirmās domas varbūt nemaz nav tās pozitīvās. Gan, ja viņš nav tur gavējis, gan, ja viņš nemaz nav tik labi ar to kungu, gan, ja viņam ar kaut kā greizi iet, gan, ja viss tā īsti nemaz nevar uz to paļauties, un gan, ja viņš pakritīs, tā ja viņš ilgi neturēsies. Kaina sirds stāvoklis ļoti smags. Kaina sirds stāvoklis bija ļoti smags, ka viņš redzēja šo Ābela triumfu. Un tas nebija viens moments, žvikts uguns aprīja un Kains sadusmojās. Ziniet, senie raksti saka, ka tajā gadā Ābelam milzīgi pieauga ganāmpulks. Milzīgi! Un Kainam uz lauka nebija ko pļaut. Kainam uz lauka nebija jāiet pļaut, jo nekas neizauga. Un visu šo skatoties, viņa sirds palika smaga. Iekšēja depresija. Cilvēks, kas ir licis visu cerību uz mantu, uz īpašumu, un es ticu uz savām rokām, ar kurām viņš strādāja, un kad viņam tas nav, un tas, kurš to nekāro un nemeklē, viņam tas pa pilnam krīt rokās. Vai tur nevar traks palikt? Vai tur nevar traks palikt? Un Kaina sirds, kad Dievs viņu upuri nepieņēma. Kļuva niknuma un naida pilna. Zemiskums ienāca viņa sirdī. Zemiskums ienāca viņa sirdī. Viņa nodomi kļuva zemiski. Sacīsim ar vienu vārdu. Dzīvnieks. Līdz šim brīdim, o, mēs šodien daudz esam pieredzējuši, divi pasaules kari, ja? Slepkavības visapkārt, nāve dzīvajo pasaulē, cilvēku pasaulē, asens plūst, dieva upurēšanas, bet līdz tam vēl nezināja šo te smagumu, šo te grēku,
Un lūk šis smagums. Kaina sirdi. Ne jau par to, ka viņam neizauga. Par to, ka Ābelam izdevās. Par to, ka Ābelam izdevās. Lūk, kas par smagumu pildīja viņa sirdi. Un šeit paskatīsimies tālāk. Paskatīsimies tālāk. Un kungs teica Kainam, kāpēc tu skaties? Kāpēc tu skaisties? Kāpēc tavs vaiks novērsies? Vai tu nebūtu uzlūkots, ja būtu darījis labi? Un ja slikti tu dari, grēks pie durvīm apmeties. Tas tevi iekāros, bet tev par to jāvalda. Nav vēl nekas noticis. Nav vēl nekas noticis. Tas plosās kaina iekšienē. Es šodien sacīju, vai mēs varam redzēt, paskatoties viens uz otru. Vai mēs varam redzēt viens otru skatienā. Vai tajā ir nosodījums vai pieņemtība. Varam? Esat redzējuši kādreiz tie, kas ir vecāki vainīgu bērnu? Esat? Un ja bērns vēl īsti zina, kad vecāki zina, tad kāpēc savu vaigu esi nodūris? Un tāda literatūra no seniem laikiem visās kultūrās dod šādu liecību. Kad viss labais un gaišais, kas mūsos veido dievišķo Kristu un garīgo pasauli, nāk no augšienas. Un mēs varam pacelt savu skatienu. Mēs varam staigāt atklātu seju. Mēs varam smaidīt, mēs varam apsveicināties. Un mūsu seja liecina par mūsu garīgo stāvokli. Un tad šeit rakstos, kad Kains nolaida acis, Viņš nolaida acis. Viņš vērsās pie zamākajiem spēkiem. Viņš nevarēja paskatīties uz Dievu. Jo viņa sirds bija pildīta, un Dievs to zina. Dievs to zina. Un Dievs saka, Kain, Kain. Dievs aicina, uz kurienu Kainu. Kain, kur tu atrodies? Kain, kur tu atrodies? Tev vēl ir iespēja. Kain, kāpēc tavs vaigs raugās drūmi? Dievs mums nejautā, tāpēc, ka viņš nezin. Vienmēr, kad Dievs jautā, viņš jautā priekš mums, lai mēs ieskatītu. Kāpēc tu esi tajā vietā, kurā tu esi? Vai tu nevar no turienes izrauties ārā? Kāpēc tu esi tajā stāvoklī, kurā tu atrodies? Vai tu negribi viņu mainīt? Kāpēc tu esi noskumis? Tās vienmēr ir pārdomas. Tās vienmēr ir pārdomas. Un tad, kad Dievs saka, Kain, Kain, grēks guļu durvju priekšā. Senie autori, senie pravieši, viņi saka tā, kad tie ir zamākie instinkti un durvju priekšā nekad neguļ cilvēks. Durvju priekšā vienmēr guļ dzīvnieks vai lops vai zvērs. Un tie ir, tad, kad mēs atveram šīs durvis, šis zvērs momentāli ienāk un pārņem cilvēku. Tie ir mūsu zemapziņā pēc grēkā krišanas. Tie ir mūsu zemapziņā šie apslēptie instinkti. Kā dzīvnieks, kā zvērs, viņš dažādi izpaužās un izlaužās. Un Dievs saka,
Ne jau grēki stāvēja ārā viņa nama durju priekšā kā liels vīrs. Žak, tavā dvēselē, tavā sirds durju priekšā guļ šis zemiskais instinkts. Tur viņš guļ. Tas kungs mudina. Tad, kad mēs dzirdam vārdu, un es bieži esmu savā tādā kalpošanā, pie viena un tā paša sludinātā vārda, kādi cilvēki ir sacējuši, slavu Dievam. Tas kungs man svētīja. Tas kungs uz maniem runāja, tas kungs man atklāja. Un tajā pašā dievkalpojumā, pie tiem pašiem vārdiem, kādi cilvēki ir izgājuši ārā satriekti. Nākuši ar apsūdzību un sacējuši, tu atkal viss par maniem. Tu mani ienīsti. Tāpēc tu uz maniem šitā runā. Tie paši vārdi, miļie. Un Dievs nerunā, lai kādu pazemotu. Dievs neteica kainam, tev uz zvērs laužās ārā savaldi viņu. Viņš teica pārdomā. Viņš sacīja grēks. Grēks kāro pār tevi. Tavs svaigs to rāda. Dievs runāja uz Kainu. Un kungs teica Kainam, kāpēc tu skaisties? Kāpēc tavs vaiks ir noskumis? Un šeit es varbūt tās nedaudz tā kā nākošo pantu, bet viņš ļoti labi skan citā tulkojumā. Un Kains teica savam brālim Ābelam, ar to vajadzētu pietikt. Šeit pat krievu tulkojumā ir rakstīts, izkazal Kain āveļu bratu svajemu. Latviski turpinājās iesim uz tīrumu, bet krieviski ir, un Kains teica savam brālim āvelam. Un nav tālāk rakstīts, ko viņš teica. Neturpinājās teksts, ko viņš teica, bet tālāk ir teksts, ka viņš tīrumā viņu nogalināja. Un ziniet, tā ir viena no tām problēmām. Dievs runā uz mums. Atgriezies, izmaini savu domāšanu, nostājies tur, kur Dievs tevi ir nolicis, veic to, ko Dievs tevi ir uzticējis, Kaina gadījumā, grēks tev guļ durvi priekšā, valdi pār viņu. Un ko Kains? Paņem šos pašus vārdus, un Kains teica Ābelam. Un ko viņš teica, kā jūs domājat? Tu esi vainīgs savā nāvē, jo man tagad tevi jānogalina. Tu esi vainīgs, ka Dievs man nesvētī. Tā ir otra vainošana visās savās neražās. Ja tu nebūtu tāds svētīts Dieva vīrs, es būtu tavā vietā. Halleluja, svētā gara piepildīt runu, vai ne? Saprotiet? Un mēs meklējam un meklējam vienmēr dzīvē kāds, kurš ir vainīgs mūsu vietā. Bet Dievs uz mums runāja. Jums nav tā gadījies. Jums nav bijis tā, ka kāds cits ir vainīgs tavā problēmā, tavā likstā, tavās sāpēs un tavās ciešanās? Kāds cits? Kas tālāk notikās? Tālāk notikās tas, ko Dievs sacīja. Tai vietā, lai ieskatītos sevī un kaut ko mainītu un padzītu šo zvēru no dvēseles durvīm, no dvēseles dziļumiem.
to pasargāt. Tu tur zvērs labi guli, varbūt vēl piesied, lai tur neaizmūk. Un iet un uzbrūk. Un iet un nokauj. Tur pat tīrumā atrodoties, Kains nogalina Ābeli. Es runāju par divām cilvēku grupām, meļie. Šie nav divi cilvēki, kur vienkārši ir cilvēki. Tās ir divas cilvēku grupas. Un ja mēs runājam par Ābelu, tad Ābels tiek ieskaitīts no taisnā Ābela līdz Cakarijam. Ja es saku Mateja evaņģēlijā. Es atprasīšu, Dievs atprasīs svēto izlietās asenis. Ābels ir pielīdzināts taisnajam, svētajam. Un ziniet, ko raksturīgi, es domāju par šo taisno un svēto. Jūs ievērojāt, esat lasījuši, esat pamanījuši, ka Ābelam nebija ģimenes, Ābelam nebija sieva, un Ābelam nepiedzima neviens bērns. Tieši šī iemesla dēļ, kad nevarēja pēc grēkā kritušā cilvēka piedzimt, kaut kas no miesas svēts. Un Ābels tika paņemts prom. Kā persona, kā cilvēku grupa, kad mēs nevaram nodot šo svētumu vai šo svaidījumu vienkārši tā. Es tā gribu un es pieskaros un tu tagad svēts. Mums tādiem ir jāpiedzimst. Un Ābels piedzīmā, kā šis tēls, kā šis garīgais cilvēks, kā šī garīgā grupa visai pasaulē. Un tālāk ir rakstīts par, un viņa vārds ir sets, un vārds sets tulkojās. Zinat, sets, trešais dēls, un Ādams atkal atzina Ievu, Un viņa dzemdēja trešo dēlu, Setu. Ja? Setu. Un Sets tulkojās kā vietā. Viņš piedzima Ābela vietā. Trešā grupa, meļie. Trešā grupa. Lūk, par ko es gribu šodien nedaudz dalīties. Trešā grupa. Viens bija miesiskais Kains. Ābels pārstāvēja garīgo pasauli un garīgo cilvēku, un Sets pārstāv dvēselisko cilvēku, kurš nav galīgi samaitāts, un kurš arī galīgi nenododās Dievam. Lūk, tā ir tā daļa, kas, lai visa sēkla, Kaina sēkla nepiepildītu zemi, Kaina sēkla, lūk, piedzima šis trešais dēls Sets. Un viņš bija tas, kas atradās cīņā. Kas atradās cīņā, šis dvēseliskais cilvēks. Šodien es jums varu pasacīt, mēs esam šie dvēseliskie cilvēki. Mēs šodien esam cīņā. Un kas attiecās nedaudz, es gribētu ar jums paskatīties kādu tādu interesantu praviešojumu, ejot cauri un raksturojot šo te Kaina dzimumu, kas norāda patiesībā uz to, cik tālu nonāk cilvēks, kas ir nosodījumā. Cik tālu nonāk cilvēks, kas saceļās pret Dievu, kas saceļās pret Dieva iestādījumu. Kas saceļās pret pašu būtību. Cik tālu nonāk. Un šeit Dieva vārdā vēl 9. Pantiņu mēs izlasīsim. Un kungs teica Kainam, kur Ābels, tavs brālis? Un viņš teica, es nezinu, vai es savu brāļa sargs.
Tad, kad cilvēks ir pastrādājis šo darbu, runāt varam dažādi. Vai tad slepkavība ir tikai ar duns par īkli? Mēs šodien pazīstam vēl vienu slepkavības veidu. Garīgi nokautie. Zināt kādu? Es zinu. Viņi ir daudz. Mēs nesavaldījāmies. Mēs izrādījām rūpes kā lāču pakalpojumu. Mēs padalījāmies ar savām bēdām. Mēs padalījāmies ar savām lielajām zināšanām par vienu vai otru kalpotāju. Man kādreiz draudzē, kur es biju Jelgavā, es iegāju jaunā vidē, jaunā saimē. Un ziniet, interesanti bija, kad es zināju vairāk par visiem šiem saimes ļaudīm nekā viņi paši. Man nāca un stāstīja. Un bēra riņķī. Un es brīnos, kā es tajā pastāvēju. Es brīnos, kā Dievs man deva gudrību vai spēku vai izturību, kad es nesāku šos cilvēkus necināt. Garīgi nokautie. Es pazīstu daudzus garīgi nokautos, kur vairāk nav cēlušies. Un šodien es gribu nedaudz runāt par šiem te vārdiem. Kas notiekās ar šādu vīru kā Kainu? Un Dievs teica Kainam, ko tu izdarīji? Tev brāļa asinis kliedz uz mani no zemes. Ja jūs atceraties, tad ļoti līdzīgi šādu vārdu uzdeva Dievs Ādamam. Ādam, kur tu esi? Pēc grēka. Ādam, kur tu esi? Ādams saka, es te noslēpos aiz kokiem, jo redzi, man ir bail. Kad tu ieraudzīsi, ka mēs esam kaili, padarīts grēks. Kainam uzdod citu jautājumu. Kain, ko tu izdarīji? Aicina atkal Kainu izvērtēt situāciju. Aicina Kainu atkal pārdomāt, kādā stāvoklī viņš atrodas. Kainu, ko tu izdarīji? Un Kains saka, nobijies. Un Kains viņam teica, Kains saka, un Kains viņam teica, nē, katram, kas nokaus Kainu, un kungs viņam teica, nē, katram, kas nokaus Kainu, tiks septiņkārt atriebts, un kungs uzlika Kainam zīmi, lai tas, kas viņu atrod, viņu nenokauj. Interesanti ir šis tulkojums ar šo te vārdu septiņkārt. Īsti viņš neko neizsaka, ko nozīmē septiņkārt. Bet šo vārdu var tulkot septītajā paudzē tiks atriepts. Tu saņēmisi atriepšanu. Un interesanti ir, kad Kains bēga no Dieva vaigu, viņš aizgāja uz Nodu zemi austrumos no Ēdenes 16. Pantiņā. Un pirmais, ko Kains darīja, viņš uzcēla pilsētu. Pilsētu neuzcēla neviens no citiem. Kains uzcēla pilsētu. Kāpēc? Viņam bija bail. To, ko toreiz sauc par pilsētu, mēs šodien varētu saukt par nelielu cietoksnīti. Ar koka iežogojumu. Un atkal šie vēsturiskie vecie raksti un pravieši raksta par to, kad Kainam ejot projām no Dieva, visi zvēri viņam bruka virsū pa ceļam. Un viņš bija pārbijies.
Dievvārds mums māca par to pat, tad, ja mēs nonākam šajā stāvoklī, un pat, ja mēs atrodamies labklājībā un pēduši, mums miers tā kā tā nav. Mums pavada bailes. Tāpēc jebkura kāda garīga lieta, garīga slepkavība, garīga sacelšanās vai domas par to, Dievs vienmēr jautā, kāpēc tev ir tā? Kur tu esi? Ko tu vari darīt? Vēl var darīt. Grēks guļ durju priekšā, bet tev ir iespēja valdīt par to. Lūk tāds notikums. Un šeit tālāk Kains atzina savu sievu, un viņa kļuva grūta un dzemdēja Hanohu. Hanohs nozīmē audzēknis tulkojumā. Kā Kains audzināja savu šo te dēlu? Kā viņš audzināja? Nu, vecāki audzina tādi, kādi viņi ir. Ja? Vecāki var izaudzināt tādi, kā viņi ir. Un šis dēls Hanohs kļuva vēl ļaunāks, vēl niknāks. To pilsētu, ko uzcēla Kains, nosauca dēla vārdā. Otrais dēls, 18. pantā, un Hanoham dzima Irāds, un Irāds bija Mehujēla tēvs, un Mehujēlas bija Metušēla tēvs, un Metušēls bija Lamaha tēvs. Irāds modrais lejup kāpšanā tulkojās. Tātad šī dzimta patiesībā apzināti slīd lejā par šīm garīgajām kāpnēm atkāpties no Dieva. Patiesībā, ja Kains ir kāda cilvēku grupas apzīmējums visā pasaulē, no kā radās viena cilvēces daļa vai grupējums, ko apostols Pāvils sauc par miesīgiem cilvēkiem. Tad šos te vārdus mēs varam likt tādā chronoloģiskā kārtībā un sacīt, ka tāda ir cilvēka, miesīgā cilvēka atkāpšanās rezultāta sekas slīdēšanai lejā prom no Dieva. Viņas neapstājās. Viņas neapstājās. Vai nu cilvēks tajā brīdī, kad tas zvērs vai grēks guļ durvju priekšā, viņš uzvar šo cīņu un atgriežās ierindā, vai viņš zaudē šo cīņu. Un šeit mēs skatāmies zaudētu cīņu. Mums nebūs iespēja paskatīties, kad Kains taptu glābts. Tāda iespēja nav. Viņš ir pārkāpis šo robežu. Tā ir vēl vecā derība. Bet es gribu, lai mēs kopā apmēram tā, varbūt tās izejam cauri šīm lietām. Un tad ir Mehujēls. Un tas skan un tulkojās tā, kā Dieva aizmirsušais. Tad ir Metušēls, nāvi lūdzošais. Šis stāvoklis iet tālāk, kad šim cilvēkam vairs negribās dzīvot. Bez Dieva, bailēs, nošķirts, visu laiku uzvilkts, ka viņš negrib dzīvot. Un vēl tālāk ir šis Lemahs. Lemahs ir tulkojās ar vārdu uz vājumu, nonākt pie pagrimuma un kļūt vājam. Lemaham bija divas sievas, Ada un Cilla, un Adas vārds ir uzbrukt un liecināt pret šo Lemaha vājumu, un Cilla bija cepināta, kas viņu visu laiku ēda un apsūdzēja. Patiesībā šādā stāvoklī atrodās šis cilvēks. Zaudējis autoritāti, jūs esat domājuši, ka mums Dievs dod autoritāti. Ka Dievvārds mūs noliek tajā vietā, kurā vietā mēs esam, un mēs esam ģimenes galvas. Mēs esam vīri ar vārdu. Un lūk šis grēks aizved līdz pilnīgai atkāpšanai no Dieva. Šī ir Kaina, tā suga, kas saceļās.
un viņi var būt dažādos stāvokļos. Es šeit runāju par to pašu tālāko līdz galam. Un tālāk ir rakstīts, un Adad dzemdēja Jābālu. Viņš ir tēvs tiem, kuri mīt teltīs un kuriem ir ganības. Viņa brāļa vārds ir Jebuls, un viņš ir tēvs visiem, kur spēlē cītars un stabulas un cillas. Un viņa dzemdēja Tubalu Kainu, viņš bija kalējs un apstrādāja varu un dzelzi. Un Nāma bija Tubalu Kaina māsa. Šeit ir vārds par šo te ganu, kurš atkal attēlo šo te Ābels bija avju gans. Bet tas nav tas pats svētītājs, kas Dievam pienesa šo upuri. Šeit gana nozarē rodās jauns virziens. Un šis virziens ir atkal kā iegūt, kā nopirkt īpašumu, kā pavairot šo te lopu skaitu, kā gūt savu labumu. Šeit rodās pavisam cits arots šim te pašam gana amatam. Gans, ko Jēzus runātu jaunajā derībā un sacītu par darēto ganu un īsto ganu. Par to, ka ņem tikai aitas vilnu un taukumu un par aitām nerūpējās. Tātad šeit iet runa par šo te vīru, par ganībām. Es kādreiz domāju par šo te cītaru vīru. Jūbalu. Un es domāju, redz, no kurienes tad ir atnākusi tā mūzika, ko mēs spēlējam. Raksti, veco praviešu raksti, dod liecību par to, kad viņi spēlēja orģijās, kad viņi spēlēja rituālos, demoniskos, ka viņi spēlēja izvirtībās, un no viņiem ir radušās ar šī te sātana pilūksme. No viņiem ir nākušas šīs te lietas. Tā ir tā cilvēces daļa, kas šodien patiesībā dzīvo šķirti no Dieva. Melnām sirdīm, melnām domām. Un tad ir rakstīts par šo te... vīru, kurš Tubalu Kains. Tas nozīmē tiekties uz priekšu, izplesties, veidot tādu civilizāciju, kas nu, šodien biznesa pasauli, teiksim. Šodien biznesa pasauli. Nu, mēs nesauksim vārdos un neteiksim kaut ko tādu. Bet šeit ceturtajā nodaļā, 23. un 24. pantā, Lemahs pirmo reizi skaita dzeju. Un tas ir pirmās dzeju rindas vispār vēsturē. Un Lemahs teica savām sievām, Ada un Cilla, klausieties manu balsi, Lemahs sievas, klausieties, ko es saku, jo vīru es kauju par ētu un zēnu par brūci. Ja Kains tik septiņkārt atriepts, tad Lemahs 77 reizes. Tātad šeit ir noslēgums tam, kur Kains sacīja, kur Kainam tika dots, kad viņš septiņkārt tiks atriepts. Un lūk, šis Lemahs bija akls vīrs. Un tad, kad viņš gāja medībās, viņš ņēma līdz zēnu pusaudzi. Un šis zēns raidīja Lemaha loku un bultu, kur vajadzēja trāpīt. Tajā laikā Kains bija nonācis tādā stāvoklī, kad viņam bija bail pat savā pilsētā. Tik šķirts no Dieva, tik nolādēts no Dieva sava darba dēļ. Kad viņš bēga pa mežiem, lai viņu nepamanītu, viņš ietērpās dzīvnieku ādās. Lemaks ir septītā paaudze no Ādama.
Un kad šis zēns pamanīja niedrēs sakustamies ieraudzīt dzīvnieku kādu, viņš šī Lemaha bultu raidīja tajā virzienā. Un Lemachs nošāva šo savu senci. Un tad, kad zēns aizskrēja un paskatījās un teica šim Lemacham, vai tas bija kains, ko tu nošāvi, tad Lemachs nosita šo zēnu. Un viņš sacīja, es zēnu nositu par brūci, par vāti. Viņš šo te grēku, ko viņš izdarīja, viņš uzskatīja savā miesā par vāti. Un vīrus to zēnu es nokauju par brūci. Un šo zēnu viņš uzskat par brūci savā miesā, par grēku, kad viņš ir nosītis viņu. Un tālāk viņš šo praviešojumu turpina. Viņš nebija pravietis. Kad Lemachs tiek atriepts 77 reizes. Un es jums tikai gribu nobeigumā pasacīt. No Ādama, Lūkas evaņģēlijā, kur tiek skaitīti radu raksti, Kristus dzimums ir 77. Audze. Kristus dzimums ir 77. Audze. Un lūk šeit tiek atriepts vai izdaldēts šīs Lemacha grēks, Jēzu Kristu. Domājot un lasot šīs rakstu vietas, es domāju, cik tas tālu ir vēsturē un cik tas tev ir šodien. Un es sapratu, ka mēs esam daudz tuvāk nekā tie daudzie tūkstoši gadi. Daudz tuvāk. Mēs dzīvojam tādu pašu dzīvi un izrādās, ka šīs pašas trīs cilvēku grupas, joprojām viņas ir. Joprojām viņas ir. Par Setu ir rakstīts tā, kad viņš ir tēvs, kas izdomāja rakstību, kas izdomāja matemātiku un vēl vienu zinātni. Tā, kas te aiz durvīm ir uzrakstīta uz tās sienas. Astroloģija. Garīgais un miesīgais, kas svelk uz abām pusēm. Un tajā pat laikā... Sets bija tas, kuram piedzima Enošs. Enošs ir kā dienu piepildījums. Un Enoša mūža ilgums, kā jūs domājat, cik bija? 54 gadu dienu skaits. Un tik paņemts debesīs. 354 gadi. Un viņš tika paņemts debesīs. Un es domāju, cik tomēr Dievārds kopā ir vienots. Un viņš parāda šīs trīs cilvēku grupas. Un mums bieži ir jāatrod sevi. Un es tā domāju, pie kuras grupas, kur es esmu? Kur es atrodos? Kāda ir mana sirds? Vai tad, kad es ņemu šo zemes taukumu, šo labību un maizi, vai es zinu to, ka man ir devis Dievs? Ja es dusmojos uz lauku, es dusmojos uz dzīvnieku, es dusmojos uz kādu brāli vai māsu, kad pēdējo reizi mēs valdību esam gānējuši. Nu, nedaudz, pāris minūtes atpakaļ, ja? Ne? Kāds ir vainīgs mūsu bēdās? Kāds ir paņēmis un apēdis to mūsu kumos? Mīļie. Mūsu skatiens ir uz Dievu. Visas lietas, ko mēs saņemam. Skatoties uz augšu, nevis nodurtu galvu uz leju, padomas no elles, no bezdibeni, no sirds drūmuma, no melnuma, un nevaram paskatīties uz cilvēku, vai ja paskatāmies, tad acis ir stīvas, kad mazā zīlītes nevaram atvērt. Pacel skatien. Saņem apskaidrību. Saņem Kristus svaidījumu, iet pāri lietām, kuras tu nevari. Dievs sacīja, viņš guļ durvju priekšā, un tā nav tava vaina. Viņš tur guļ. Bet tava vaina ir, ka tu viņu nepadzini, nesaistīji Jēzus vārdā. Tu ielaidi viņu iekšā. Ka tu nevarēji acis pacelt un svētīt un priecāties līdz ar.
Es domāju par to, no kurienes ir šis vārds, no Mozes grāmatas. Mīli savu tuvāko kā sevi pašu. Un tad vecā praviešu grāmata stāsta, ka šis vārds nāk no tā, kad visi cilvēki savā starpā ir saistīti. Jo mēs visi esam no Ādama. Un mēs lielākā vai mazākā mērā esam viens otra spogulis. Un ziniet, ja es izdaru pāri savam brālim, es izdaru pāri sev. Mīli savu tuvāko kā sevi pašu. Lūk, no kurien šis bauslis ir. Ja es izdaru pāri savam tuvākajam, es izdaru pāri savam brālim, es izdaru pāri sev. Es izdaru pāri sev. Mēs neesam šķirti. Mēs esam vienoti. Raksti ir vienoti. Un šīs cilvēku grupas joprojām viņas ir. Tikai jautājums. Kur es esmu? Kur es esmu? Mēs pateiksimies Dievam. Mēs pateiksimies Dievam, kad tas kungs ir labs. Kad mūsu noziegums, kad mūsu grēks ir atpirkts ar Kristus dzimumu, ir samaksāts ar Kristus dzimumu, lai cik liels viņš nebija, lai kāds nebija nosodījums vai domas, vēl šorīt, lai kāds apsūdzētājs tev nenāca un nečukstēja, lai kāds teicējs tev nerunāja par tavu brāli, es saistu Jēzus Kristus vārdā visus šos melus un apsūdzības. Es nevaru tavā vietā to izdarīt. Bet savā sirdī es saistu visas apsūdzības un melus. Es saņemu savu padomu no tā kunga. Es savu spēku saņemu no tā kunga. Un es varu pacelt skatienu. Man nav jāskatās, kurš skatās, man nav jātēlo. Debes Tēvs, Jēzus Kristus vārdā, es pateicos, kungs, es pateicos, mūžīgais Dievs, ka tu esi liels un varens, kungs, ka tu esi glābējs, mans Dievs, ka tu esi pestītājs visām tautām, ka tu esi uzvaras gājiens manā dzīvē, kungs, es pateicos tev, Jēzus vārdā, svētais gars, ka tu dod mums šodien brīnišķīgu iespēju, Kristu, līdz ar tevīm svinēt uzvaru, kungs, par to iekšējo, par to dabu, kungs, par to cilvēku, mūžīgais Dievs, par to zvēru, kas guļ durvju priekšā, kungs, par tiem zemapziņas instinktiem, kungs, kas laužās ārā, dargais Dievs, kas negrib un neļauj pacelt mums skatienu, mūžīgais, mēs saistam Jēzus Kristu vārdā, Mēs saistam Jēzus Kristus vārdā, lai svētā gara spēkā ienāk brīvība, kungs Dievs, lai svētā gara spēkā ienāk atklātība, kungs, ka mēs varam pateikt, ka, dargais Dievs, šī pasaule, kungs, bauda zemes traknumu tava vārda dēļ, kungs, ka mūsu tauta ir pēdus Dievs, tāpēc, ka tu viņus svētī, mans Dievs. Ka mana ģimene, dargais Dievs, ir svētīta, kungs, pateicoties Tev, Jēzu Kristu, jo viss labums, kungs, ne tā kā šai pasaulē, kungs, no savu roku spēku, no lietus daudzuma vai no veiksmīgiem darījumiem, bet no Tevis, mans Dievs, Tu esi svētības avots. Un tu, dārgais Dievs, dod pieaugumu lopiem laidarā. Tu, dārgais Dievs, briedini vārpu tīrumā, kungs. Tu, dārgais Dievs, pašķir mūsu roku darbu, mans kungs. Mēs, dārgais Dievs, atzīstam tavu autoritāti. Mēs atzīstam Jēzu Kristu tavu nopelnu, kungs. Mēs atzīstam, dārgais Dievs, ka tu, svētais gars, nogatavini un nobriedini. To dargo gara augli, mans Dievs. To dargo gara augli, Dievs, ko tu nāksi, mans Dievs, un gribēsi redzēt.
To tu dari, Svētais Gars, savā dedzībā, savā mīlestībā, mans Dievs. To tu dari, Kungs, ka mēs varam šodien uz cilvēkiem skatīties, svētījot, Kungs, ar labvēlību, dargais glābēji, nesot cita nastas, Kungs, Dievs, iestājoties, palīdzot, svētījot, dargais glābēji. Un mēs pateicamies, Kungs, kad mūsu upuri, Dievs, kad mūsu pateicību, Dievs, kad mūsu slavu mūžīgais, tu pieņem, Kungs. Tu pieņem, ka tā nāk no sirds, Dievs, no skaidras sirds, mans Dievs. Es pateicos, ka mums nav jāgriež zobi, Dievs, vai jālūkojās uz zemi, Kungs, Dievs, ka tu negribētu pieņemt kādu pateicību vai slavu. Mēs slavējam Tevi, mēs godinām Tevi, dargais Dievs, un baudām, Kungs, Tavu mieru, Dievs. Mēs baudām Tavu prieku, mužīgais Dievs, lai ir svētīts Tavs vārds. Ka Tavās brūcēs, Dievs, mēs esam dziedināti. Tavās asinīs šķīstīti, Jēzu. Es pateicos, Dievs, ka mēs to baudām, Kungs. Nevis baudīsim debesīs. Mēs to baudām šeit, Jēzus vārdā. Un es pateicos, dargais glābēji, ka Tavās brūcēs, Jēzu, ir dziedināšana, Kungs. O, dārgais glābēji, un es šodien lūdzu Tevs, svētī mūs ar sirdīm, Kungs, kas lietas redz mans Dievs, kā taisnais Ābels, o, dzīvais Dievs, ka varam pienest Tev, Kungs, to labāko, tāpēc, Dievs, kad atzīstam, ka tas nāk no Tevis, ne no tā, dārgais Dievs, kā mēs jūtamies, ne no tā, ko mēs redzam savām acīm, Kristu, Tas nāk no Tevis, mans Dievs, no Tevis, Jēzus vārdā, lai ir svētīts Tavs vārds, Kungs, Dievs, ka tas kā dziedināšana, Dievs, ka tas kā tīrība, Kungs, ka tas kā glābšana, Jēzo, ka tas plūst pāri mūsu dzīvē. Slava Tev, Jēzus vārdā. Tev, Kungs, lai ir gods, Tev, lai ir pateicība. Ja kādam ir kāda vajadzība, kāda aizlūkšana, mēs lūksim Dievu. Mēs lūksim Dievu par ar tevīm, par tavu vajadzību. Tad nāciet tagad. Pampas atkal, jā? Jā, brauc tad dzīvot, tu viņa labas. Nāciet aizlūdzēji. Šis vīrs jau nekrīt no kājām, viņš diezgan stiprs izskatās, bet viņam mammai ir vajadzība. Kājas apāmpus ir. Viņa mammai ir paveicies, ka viņai dēls ir tāds, vai ne? Kas nes viņas lūkšanas rokām, nes draudzē. Mēs līdz Rojāru lūksim debes tēvus. Lai ir svētīts Tavs vārds, Kungs. Lai ir svētīts Tavs vārds, dargais glābēji. Kungs, mans Dievs, es pateicos, mans Dievs, es pateicos, ka drosmai ir dēls, dargais Dievs, kas nes viņu uz lūkšanas rokā. Es pateicos Jēzus Kristus vārdā, Kungs, ka viņa Tevi mīl, dargais glābēji. Tu viņu apliecināji ar savu muti, dargais glābēji, ka tu esi vienīgais, Kungs, Dievs, ar ko viņa runā, ko viņa piesauc, ka tavu vārdu viņa lasa, dargais Jēzu, un tur ir teikts par dziedināšanu Jēzu. Kungs, mēs lūdzam, dargais Dievs, ka tu šajā brīdī aizskar viņas kāju, mans Dievs, šajā brīdī, ka notiek dziedināšana viņai, ka viņa ticībā, dargais Dievs, Dargais Dievs, pastiep roku, Kungs Dievs, un saņem šo dziedināšanu, saņem šo atvieglojumu, Kungs, savā lielajā mūžā, Dievs, lai ir svētīts Tavs dziedinošais vārds pār viņu, Jēzus Kristus vārdā. Un mēs Tev pateicamies, Jēzus vārdā. Amen.
Jānis tev piebeidz. Kas tā mums ir? Šausmīgi, jā. Jā, tas viss ir skaidrs. Kāpēc tu pats nenāc? Kāpēc Antrēm vajadzēja tev vilkt? Nāci, redzīgi? No? Labi, labi. Tie 50% tavai lietai atbildētu, otrs 50. Mēs lūksim. Ja tu pats nāci, jā. Ja tevi stiep ar tanku, tad tur un maskas līdz, jā. Gribi brīvs tā. Smeķis iekšā. Arī ir iespēja. Tēva dēla, atsētā gara vārdā. Mans Dievs, tu zini cilvēka dziļākās dziņas, Dievs. Tu zini cilvēku dziļākās vēlmes, dargais glābēji. Un tu, dargais Jēzus, sacījis, kungs, mans Dievs, ko dēls dara brīvu, tas patiesi ir brīvs Jēzus vārdā. Mēs šodien lūdzam par Aivaru, mans Dievs. Nedargais Dievs tas, ka viņš šodien neko nelieto, Dievs. Kungs ir brīvība. Bet tas, ka viņš nekaist šajās lietās, Kristu. Mēs šodien pavēlam Aivara sirdi un ceļu, Dievs, tavām rokām, kungs, ka viņš ir izslāpis pēc jauno vīnu, Dievs. Pēc jauno vīnu, dargais glābēji, kurš reibina labāk nekā šie stiprie dzērieni, dargais glābēji, jauno vīnu, dargais Dievs, ka viņš var staigāt savā dzīvē, kungs ir gara pilns, svētā gara pilns, dargais Jēzu, ko tu esi solījis, kungs Dievs, ko tu esi izlējis par šo zemi, Kristu. Es pateicos Jēzus vārdā, kad gara spēkā viņam ir uzvara, kungs, kad gara spēkā viņam ir uzvara, Dievs, pār visām kārībām, pār visām lietām, mans Dievs, kungs, kungs, mēs svētījam viņu uz uzvaru. Mēs svētījam viņu uz uzvaru, Kristu. Un kad viņš varēs staigāt starp šiem plauktiem, dargais glābēji, un ka viņam neviena doma tai virzienā nebūs, Kristu. Jo tu izņemsi, Dievs, šīs domas, un tu ieliksi jaunas domas, Dievs. Jaunas domas Kristu par mūžību, Dievs. Par Kristu, mans Dievs. Par glābšanu. Jēzus vārdā. Amen. Tev izdosies. Pareizā vietā, pareizā laikā tev izdosies. Un tu neesi pirmais. Daudz vīri nākuši ar neuzvarām. Daudz. Nē, es pēc tam jautāju, kā ir, bet es tev pajautāšu. Nabrālis. Nabrālis, ko tu gribi? Šis vīrs sacēja, kungs piedod man mastacību. Amen, amen. Varbūt tevi savādāk nevaz nevar. Tādā veidā, ko? Es nelūdzu, Kristu, lai tu Sandri dziedini, dargais glābēji. Mēs esam to lūguši, mans Dievs.
Mēs esam lūguši, dargais Dievs, tavā vārdā. Mēs esam svaidījuši Sandra Reļu, dargais glābēji. Bet es šodien pateicos Jēzus Kristus vārdā, ka tavās brūcēs viņš ir dziedināts, Kristu. Es pateicos Jēzus vārdā, kungs. Un dargais glābēji, tu esi glābējis, kungs. Un tu zini, ko mums katram vajag un kādā mērā un kādā vietā un cik zemu vai augstu mums ir jāuzkāp, mans Dievs, lai mēs saprastu Jēzu Kristu, lai mēs atzītu, kungs, tavu varu, mans Dievs, kungs, lai mēs nešaubītos par taviem vārdiem, mans Dievs. Es pateicos, Kristu, kad neviena lieta, mans Dievs, tavā priekšā nav neiespējama tiem, kas tic tavam vārdam, Jēzum. Un es pateicos, ka tavās brūcēs Sandris ir dziedināts Jēzus un vārdā. Es pateicos, dargais glābēji, un nav tāda lieta, ko tu nespētu dziedināt. Nav tāda lieta, ko tu nespētu darīt, Dievs, lai ir svētīts tavs vārds pār viņu, kungs. Lai ir svētīts tavs vārds pār viņu, Dievs, un ka viņš ne ar prātu, mans Dievs, bet ar sirdi satver, kungs, ar sirdi, dargais glābēji, kungs. Kungs, kungs, kā Daniels, mans Dievs, kā Daniels, kas palika, kungs, tavā apliecināšanā, dargais Dievs, un sacīja, jebšu, mans Dievs, tu mani neglābsi, es citus Dievus nepielūkšu, kungs, es pateicos, ka tu dāvā Sandrim tādu ticību, Dievs, tādu ticību, Dievs, kas ved pāri, pāri visiem apstākļiem, pāri visām bēdām, pāri visām domām, kas nav no augšienes. Tāda ticība Jēzus Kristus vārdā. Amen. Tas kungs ir ar tevi. Dargais glābē, mēs pateicamies, kungs, mēs pateicamies, Dievs, par tavu mīlestību, Dievs, ka tā nav mazinājusies, Dievs, kungs, ka tavs spēks nav mazāks kļūs, kungs. Es pateicos Jēzus vārdā, ka mums pieder apsolījums Jēzu Kristu, ka mums pieder, kungs, ne tikai tas, kas ir šeit redzams, Dievs, bet tas, ko tu esi sagatavojis, kungs. Tas mums piedara, Dievs. Slavēts lai ir tavs vārds. Mēs gan šeit dzīvojam, Dievs. Mēs gan šeit staigājam. Kārtojam lietas, mans Dievs. Jēzu Kristu. Bet īstā bagātība, kungs, ko tu esi sacījis, tā nav šeit. Tā ir augšā. Īstā vērtība, Dievs. Ne tas, ko redzam, bet tas, ko neredzam, Dievs. Lai ir svētīts tavs vārds par mūsu namiem, par mūsu īpašumiem, Dievs, par darbu, ko darām, par kalpošanu, ko veicam. Lai ir svētīts tavs vārds par mūsu mīļajiem, Dievs. Mēs svētījam, kungs, Dievs, kas šodien tika aizkavēt, kas nevarēja būt mūsu vidū. Mēs svētījam viņus, kur viņi atrodās Kristu, ka viņi ir svētīti savos ceļos, un ka tu svētais gars atgādini, runā un velc pie savas sirds, mans Dievs. Mēs svētījam Jēzus vārdā, uz to tu mūs esi aicinājis, kungs, lai ir svētīts tavs vārds, izejot un ieejot Kristu, lai ir svētīts tavs vārds, mans Dievs. Dieva Tēva mīlestība, Jēzus Kristu žēlastība, un svētā gara sadraudzība, lai ir ar mums visiem. Āmen. Āmen. Lai Dievs mūs svētī.